Šis skaņdarbs ir manas pašsacerētās. Man sauc Jēkabs. Dienās es gribētu kļūt par pianistu vai arhitektu. Latvija var lepoties arhitektūras jomā, un es viņu papildināšu. Pastaigājiet pa ielām un paskatieties, cik greznas ir senās mājas, cik skaistas ir jaunās sēklas, un tas ir ieguldīts cilvēku darbs. Latvija man ir tēvu zemi, un es savu tēvu zemi kopšu un vienmēr cienīšu. Mani sauc Elizabete, un es eju mūzikas skolā. Nākotnē vēlos kļūt par slavenu dziedātāju Latvijā un ārpus Latvijas robežām. Latvija ar mani laposies, bet tagad mans uzdevums ir cītīgi mācīties un dziedāt. Mani sauc Madara. Nākotnē vēlos kļūt par labu veterinārā ārsti. Domāju, ka palīdzot nelēmē nonākušiem dzīvnieciņiem, es palīdzēšu arī savai zemei, Latvijai. Galvenais ir čaklam būt, nepagūt un izdarīt. Mūžu dzīvo, mūžu mācies savai zemei, Latvijai!